Viedējs Nacionālais vēstures muzejs. Patriotiskais zemesvaru kauju muzejs. Ziedošais botāniskais dārzs. Skanīgais simfoniskais orķestris. Zemesardze izturība. Noslēpumainais rāznes parks. Interesantais nacionālais teātris. Purvainais Ķemeru nacionālais parks. Bagātīgais Latvijas nacionālais arhīvs. Brīnišķīgais Nacionālais mākslas muzejs. Bagātā Latvijas Nacionālā bibliotēka. Brīnišķīgais Gaujas Nacionālais parks. Greznā Latvijas Nacionālā opera un balets. Tas vairs nav noslēpums, ka mums ir daudz dārgumu. Un to jaunaklāšana ir sākusies. Mēs orientējāmies Nacionālajā botāniskajā dārzā un tur es uzzināju, ka mums Latvijā ir tik liela kaktusu kolekcija. Bet Ķemeru Nacionālā parkā piedzīvojumi ir vienkārši neaizmirstami. Mēs meklējām diškokus Līters Nacionālajā parkā. Mēs nofotografējāmies uz Latvijas Nacionālā teātra lielās skatuves. Tieši turpat, kur tapa tā vienīgā bilde par Latvijas proklamēšanu. Man liekas, ka es stāvēju tieši turpat, kur stāvēja Čakste. Jelgavnieki, Jelgavas novada un Ozolnieku novada skolēni. Iesaistieties Nacionālo dārgumu jaunatklāšanā. Sacensties par tiešām labām balvām. Jūs to varat stāstīt arī saviem draugiem un kolēģiem. Ja jums patīk, tad arī citiem patiks. Varu pačuksēt, ka pagājušo gadu aktīvākie jaunatklājai kopā ar patronesi sievietes Vējons kundze devās ekskursijā par Rīgas pili un ieguva īpašu fotosesiju. Jaunatklājiet Latvijas dārgumus un gatavojiet dāvanas mūsu valsts simtgadēji. Nāc iesaisties līdz 2018. Gada novembrim. Vairāk informācijas meklē Nacionālie dārgumi LV un mūsu Facebook mājaslapā.